Re, viss ēters ir te! Vasaras vidus ir laiks, kad Baltijas jūrā dodas zinātnieku grupas, lai pētītu jūras gultni, sēkļus, zivis un putnus, nosakot aizsargājumās teritorijas Latvijas ūdeņos. Tik vērienīgs monitorings dziļjūrā notiek pirmo reizi, jo ir sākta vienota dabas aizsardzības plāna izstrāde. Ainaži, Salacgrīva, Tūja, Akmeņiraks – Irbes jūras šaurums. Tās visas ir potenciāli aizsargājums Baltijas jūras teritorijas. Latvijas dabas aizsardzības pārvalde piesaistījusi zinātniekus no vairākiem institūtiem, lai veiktu pētījumu par reālo situāciju dziļākajos ūdeņos. Zinātnieki jūru pēta gan ar dronu, gan ilgstoši atrodoties jūrā uz kuģa. Latvijas ekonomiskās zonas ūdeņos sastopami pat Eiropas Savienības nozīmes aizsargājumi smilšu un akmeņu sēkļi. Un lai arī jūrā ir samazinājies zivju skaits, joprojām putniem un roņiem ir gana daudz barošanās vietu. Zivija ir ļoti grūti pateikt, ka nu, lūk, šeit ir aizsargājumā teritorija, tev šeit ir droši, savukārt tur tieši 5 metrus tālāk šī te aizsargājumā teritorija beidzās. Jā, jūra ir vienota vide, un tāpēc arī ir šis vienotais aizsardzības plāns, lai skatītu šo te jūras vidu kopumā. Jūras monitorings paredz arī putnu sugu izpēti. Latvijas ūdeņos visvairāk ir ziemojošo putnu. Starp jūras putniem ir ļoti retas sugas. Tādas kā tumšā pīle, ķīri, gārgales, daudzas sugas reti var redzēt piekrastē, tās jāpēta dziļjūrā. Tie putni jau ziemo visā Baltijas jūrā. Mūsu uzdevums ir noskaidrot, kur tieši Latvijas ūdeņos ir tās putniem nozīmīgās vietas, kur mums ir jāpasaka, nē, šeit teiksim, nevar trāli vilkt pa grunti vai nedrīkst būvēt jūras vēja turbīnas pamatni. Dabas aizsardzības plāna izstrādāšana ir uzdevums visām Eiropas Savienības valstīm, kas dzīvo pie Baltijas jūras. Latvijas zinātnieki, kas jūlijā dodas ekspedīcijās dziļjūrā, sola jaunu informāciju, kas palīdzēs sabalansēt saimniecisko darbību ar dabas aizsardzību. Ļoti jau gribētos, ka tā sabiedrība tagad vēršās dabas aizsardzības pārvaldē, sūta e-pastus vai zvana. Un izstāsta. Man liekas, ka jūrā ir tādas un tādas problēmas. Vai es kā piekrastes iedzīvotājs esmu novērojis tādas un tādas lietas, kas man nav saprotamas, vai liecina par kaut kādām vides problēmām. Lūdzu, tā kā, vai nu izskaidrojiet, vai sniedziet skaidrojumu, kas tas tāds ir. Dabas aizsardzības plāna izstrāde jūras teritorijām turpināsies vēl 2 gadus, lai varētu sniegt zinātniski pamatot pētījumus par īpaši aizsargājumām teritorijām. Izteikt viedokli un sniegt priekšlikumus var vēl līdz 16. jūlijam, adresējotos dabas aizsardzības pārvaldei. Gonda Pūrniece, Inšodziņš, Kurzemes Televīzija.